Pagājušajā nedēļā Baltijas reģionā bija vērojami neitrāli negatīvas noskaņas, kur indeksi zaudēja ikdiena 0,5% robežās. Pirmdien un otrdien Lietuvas tirgus bija ciets sakarā ar valsts svētkiem. Arī pārējais biržas dienas aktivitāte bija salīdzinoši neliela. Mūsu Rīgas biržas nedēļas apgrozījums sasniedza tikai 100 tūkstošus eiro. Investoru uzmanības centri nonāca Olenfarm akcijas, kas pateicoties iespējām viena investoru veiktiem pārdošanu ceturtdien, arī kļuva par apgrozījuma līderi. Nasdaq OMX Tallinn arī bija vērojams apgrozījuma kritums. Netipiski investoru uzmanības centri nonāca Nordicon International akcijas. To varētu saistīt ar nedēļas sākumu publicēto ziņu. Tomēr apgrozījuma kāpums bija viena investora vai viena biržas bieda ceturtdien veiktā 100 tūkstoši liela tieša pirkšana un pārdošana. Nordicon arī publicēja informāciju, ka pie pārdevis tai piedarošo kompāniju, kas 2009. Gadu noslēdz ar zaudējumiem, bet 2010. Gadu bija saistīta ar papildus investīcijām. Par Viļņas biržas svarīgāko un interesantāko notikumu varētu nosaukt Linas Agro ienākšanu tirgu. Spriežot pēc trešdien un ceturtdien veiktajiem darījumiem, varu teikt, ka investori nebija pārliecināti par akcijas cenu, līdz ar to akcija piedzīvoja nelielu korekciju. Tomēr piekdien akcijas cena stabilizējas virs 2 litiem. Pēc savas pieredzes varu teikt, ka lai akcija stabilizētos un sasniegtu savu tirgus noteiktu cenu, ir vajadzīgs 2 nedēļas. Dažreiz tas notiek ātrāk nedēļas laika, bet parasti 10 dienas, kad tirgus efektīvi noregulē cenu un atrod to līmeni. Ka rezultāti akcijas cena var būtiski atšķirties no IPO piedāvātas. Viennozīmīgi šobrīd varu teikt, ka Linas Agro ir interesants papildinājums jebkuram investīciju portfelim.